Labdien! Šis ir raidījums 3/4. Vēlēšana kaislības Latvijā ir norimušas, un nu mēs beidzot varam atgriezties savā ierastajā ritmā. Taču raidījumā 3/4 mums joprojām ir daudz interesanti temati, par ko jums pastāstīt. Šodien stāstīsim par to, ka viesojāmies kādā ļoti interesantā sporta pasākumā šeit pat Rīgā. Pie mums Latvijā viesojās organizācija ar nosaukumu Access Israel, kas invaliditātes tēmu parādīja pavisam citā gaismā. Un redzījuma nobeigumā stāsta vietā mēs parādīsim, kā mūsu kolēģi no apvienības Aperons devās apmaiņas braucienā uz Gruziju, lai izpētītu, cik Gruzija ir pieejama cilvēkam ar invaliditāti. 22. septembrī Rīgā, Krasta ielā, Dinozo arēnā notika pasākums ar nosaukumu Tu neesi viens. Šī pasākuma laikā cilvēki ar invaliditāti un viņu līdzcilvēki varēja nodarboties ar sportiskām aktivitātēm, iepazīt kanisterapiju, un tur bija arī mākslas un kustību nodarbības. Šodien notiek ļoti skaists pasākums, Tu neesi viens, kur ietvaros notiek sporta diena cilvēkiem ar invaliditāti, un mēs organizējam 16 aktivitātes, dažādas individuālās sporta stacijas, kurās katrā ir pielāgots katra dalībnieka individuālām spējām kāda no sporta aktivitātēm. Personām ar īpašām vajadzībām un viņu līdzcilvēkiem šādi pasākumi ir vajadzīgi, jo arī viņiem ir vajadzīgas fiziskās aktivitātes un ir ļoti daudz iespējas, ko viņi var darīt savā labā. Un šī diena ir iespēja bez maksas to izmēģināt. Mums ir mākslas terapija, deju un kustību terapija, kanis terapija un arī lekcijas. Tas ir tas, kas viņiem var palīdzēt gan ikdienā, gan rehabilitācijas procesā. Ļoti patīk. Mēs apmeklējam intensīvi, kad mūs sauc uz kaut kādām sporta aktivitātēm, cenšamies visur piedalīties. Un vienkārši interesanti un pat ļoti patīkami satikt draugus, kurus sen nav redzēt. Brīvprātīgie mums ir no Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijas topošie fizioterapeiti, kuri arī ir šobrīd iesaistīti studiju kursā pielāgotās fiziskās aktivitātes rehabilitācijā, jo es uzskatu, ka katram fizioterapeitam būtu jāzina arī, ko klients dara tad, kad viņš aiziet no fizioterapijas kabinetā un aiziet atpakaļ savā ikdienas dzīvē ar kādām fiziskām aktivitātēm, ar kādu slodzi. Ko viņš varētu veikt, lai šo fizioterapeitu ieguldīto darbu viņš varētu pēc iespējas ilgāk uzturēt. Tā kā, šobrīd studenti praktiski arī tad savas zināšanas pielieto praksē. Jāpiemin, ka šis pasākums notika Eiropas Savienības sociālā fonda projekta Mēs par veselīgu Rīgu ietvaros. Un kā jūs redzējāt, tur piedalījās arī Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijas studenti. Un mūsuprāt, ir ļoti svarīgi, ka studenti jau savā mācību procesā iepazīst darbu ar cilvēkiem, kuriem ir invaliditāte. Jā, saprast cilvēku ar invaliditāti vajadzības un izaicinājumus ikdienā ir ļoti svarīgi. Par to būs mūsu nākamais sižets. Latvijā viesojās organizācija ar nosaukumu Access Israel. Viņi tikās gan ar politiķiem, tikās arī ar sabiedrībā zināmiem cilvēkiem un viesojās skolās. Un visās šajās vietās viņi piedāvāja iejusties cilvēku ar invaliditāti ādā. Hello, I'm Michal Rimon. I'm the CEO and I always say I'm the proud CEO of Access Israel. Access Israel is an organization promoting accessibility and inclusion in Israel and abroad for people with all types of disability and all types of accessibility. When we think accessibility, many times we think about physical accessibility. We think about ramps, we think about elevators, but actually accessibility is much more than that. Accessibility is how the service that you are provided is accessible. Is it respectful? Do the service providers know how to talk to you, how to communicate with you, how to give you service that keeps you human? This is something that we do in Israel and abroad, give basically training on how to do accessible service. Now, the way we do it is exactly the events that we ran here in Latvia in the last week. Knowledge is something very important because when you know something, you're not afraid of it or less afraid of it. So giving out, passing out knowledge is very important and we do that. We give statistics, we explain, we talk about things. But that's not enough because now I can be a great lecturer about one subject, but then somebody else will come with another subject and that will be the last thing you'll remember. So what we need to do is connect people to the subject. And the way we do it,
We take a subject like disability, like accessibility, that usually it's a subject that is not sexy, not trendy. It's like miserable, we don't want it in our school, we don't want it in our workplace, and we turn it into something you do want because it's fun, it opens your hearts, it opens your eyes. We do it in very innovative ways of experiences, sitting in a wheelchair, understanding urban obstacles, trying to eat while you're blindfold, trying to do basic things while you can't use your hands, etc. So what we did here in Latvia is took those tools, took our innovative experiences, and basically had a very, very full week of Feast of the Senses dinners, a dinner that every course we take one of your abilities and let you know and experience and get to know people with that disability. The main course is without using your hands. The last course you order without hearing and you learn a little bit of sign language. So we did three, and today we're doing the fourth Feast of the Senses. We do trails, urban trails in Riga, in Cēsis, here in Jūrmala, where people can really see how it feels to be in an urban setting with regular obstacles. And we did a lot of activities in schools, and I must tell you, I heard Latvian kids are very polite and very quiet. Well, I can tell you we were able to open them up. They were amazing. They wanted to participate. They wanted to learn. At first, they were reluctant. At first, it was scary. They are everywhere in the world. But once you open your heart and you give it a try, it was amazing. So this is what we came to do, to share, to learn from what is going on here in Latvia. And we learned a lot of amazing things that I already am writing down and duplicating in Israel. And we share what we do best. And together, we can create global transformation of information and make sure that we leave no one behind. Raidījumos 3/4 mēs vairākkārt esam viesojušies tajās saucamajās vecajās Eiropas Savienības valstīs, kur ar pieejamību viss ir kārtībā. Taču šobrīd daudz ekonomiski pieejamāk ir arī galamērķi, kas līdz šim nav īsti atklāti. Viens no tiem latviešu turistiem ir ļoti populārs, tā ir Gruzija. Mūsu kolēģi no apvienības Apeirons devās uz Gruziju, lai piedalītos projektā Pieejams lauku turisms. Šajā projektā piedalījās arī vairākas delegācijas no dažādām Eiropas valstīm. Un pastarpināt lekcijām, viņi arī izpētīja, cik pieejama ir Gruzija. Tā kā Latvijā arvien populārāks galamērķis turistiem ir Gruzija, mēs esam ieradušies šeit, lai izvērtētu vides pieejamību un apskatītos, cik Gruzija ir pieejama cilvēkiem ar invaliditāti. Kā arī kā attīstīt lauku turismu, pieejamu lauku turismu. Uz Gruziju mēs esam ieradušies no vairākām valstīm, no Portugāles, no Moldovas, no Polijas, no Ukrainas. Mums arī ir nepieciešama viesnīca, un šī gadījumā, protams, arī viesnīca, kas būtu pieejama cilvēkiem ar invaliditāti. Tbilisi ir grūti atrast šādu viesnīcu, un viņa tika ilgi meklēta, bet beigās šāda viesnīca tika atrasta, kura ir diezgan jaunāka, un apskatīsimies, kā mūsu portugāļu kolēģis jūtās šī viesnīcā. So it's the 304, the special room for disability people, this size, one of the best rooms I've been before, for sure. This room is special, it's big. For me it's perfect to have space, you know, and all the bars that we need to make the transfers and to have the bus. We use the proper seat.
Tā kā mūsu kolēģiem viesnīca patika, dosimies tālāk apskatīt pilsētu. Mēs pa pilsētu pārvietojamies ar automašīnu, kas ir aprīkota, lai varētu cilvēku riteņkrēslā tikt iekšā un ārā. Tbilisi ir ļoti sena pilsēta ar ievērojumu reljefu un arī daudziem izaicinājumiem vides pieejamības jomā, bet ilgus gadus šī tā vides pieejamība nav risināta un tādēļ arī mūsu kolēģiem ir lielas grūtības pārvietoties pa šo pilsētu. I'll try it here. Really? Do it. I'm gonna stand up. Okay. Šobrīd esam piestājušies invalīdu stāvvietā, bet invalīdu stāvvietai nav uzbrauktuves, lai tiktu uz ietves. Tā kā mēs šobrīd domājam, kā palīdzēt tikt uz ietves cilvēkiem ratiņkrēslā un arī cilvēkam elektriskajos ratos. Ar to Gruzijā ir jārēķinās, Tbilisi. Well, the Tbilisi street, it is... My experience last night was awful. I tried to, you know, to overstep the passwalk. It's incredible because it's too high when it's... And in the area, in the center, apart from the big avenue, the small streets are made... The platform is stone, big stone. Tā kā centrs nav pieejams un nekur tālu aizbraukt nevar, mēs dosimies tālāk uz pieejamiem objektiem. Cilvēki Gruzijā ļoti ticīgi cilvēki un arī Tbilisi ir uzcelta pilnīgi jauna baznīca. Šajā jaunajā ēkā ir domāts par vides pieejamību, taču tomēr pa tādām galvenajām ieejām cilvēki ar ratiņkrēslu netiek gaidīti. Tomēr ir jāiet pa kaut kādām sānu ieejām. Crash! My wheelchair is very expensive. Tbilisi, it's a beautiful city, but what to say about accessibility? They should to work, they have to work a lot. I use a wheelchair for more 27 years, and my country, in Chisinau, where I live, we have many problems too, because 10 years ago that the things go better. But we the same have a lot of work to do. And we fight with the government, parliament to respect the rights of people with disability. Tbilisi ir tādā attīstības stadijā un cenšas iet skatīties arī Eiropas virzienā un būvēt jaunas ēkas un arī domāt par vides pieejamību. Taču šobrīd tas ir tādā sākuma stadijā un cilvēkiem, it īpaši ar kustību traucējumiem, ir ļoti, ļoti grūti pārvietoties. Es ceru, ka tuvākos gados situācija uzlabosies. Mēs varēsim visus aicināt uz Gruziju, arī cilvēkus ar invaliditāti braukt un izbaudīt šo pilsētu. Mēs pametam Tbilisi un dosimies uz reģionu Gruzijā, kur tiek ražoti vīni, un apmetīsimies pilsētā Tel Avivā. Iebraucot pilsētā, var redzēt, cilvēki šeit ir nabadzīgāki, un ir arī infrastruktūra novecojusi vairāk. Tā kā skatīsimies, kā būs, varbūt šeit cilvēki ir daudz draudzīgāki. Un Tbilisi cilvēki ir... Jau uz turismu vērsti un tas tā draudzība, cik es izjūtu, nav tāda patiesa. Stāv.
nu, podstrahovāt. Līdzīgi kā Tbilisi, arī Tel Avivā ir ļoti grūti atrast viesnīcu, kas būtu piemērota mūsu kolēģiem. Grūzijas meitenes atradušas šādu viesnīcu. Pēc mūsu standartiem istabiņas viesnīcā nu, nav pieejamas, jo dušā ir ļoti grūti tikt. Bet nu, starp stāviem ir lifts izbūvēts un ir uzbrauktuve ārpusē izbūvēta, ka tādā ziņā tādu būtisku problēmu nav. Mēs esam ieradušies uz populāru turismu apskates objektu baznīcu netālu no Tel Avivā. Šobrīd mēs skatāmies, kā cilvēks ar elektriskiem ratiem vispār ratiņkrēslā varēs šeit iekļūt. How do you feel? Oh, Я веду к тому, что пока мы не будем всюду учить, что такое человек, у которого какие-то другие возможности, как создать для него условия, чтобы он не был унижен. Когда это будут преподавать в школах, в специальных учебных заведениях, которые готовят проектантов, строителей и так далее, только тогда это изменится. Я не думаю, чтобы здесь специально кто-то сделал ступеньки, чтобы мы на колясках не приехали. Да? Нет, об этом даже нет. Это от тупости. От тупости. Думайте, они не могут понять, и, что такое доступность. Да, в конкретном случае, в этом монастыре, я бы пришел к настоятелю монастыря и сказал, слушайте, а давайте вы попробуйте, вот, сядьте и попробуйте. Да? И вы сами поймете, что сюда ну, трудно попасть. И сами вы придумаете, вы поймете, что нужно что-то менять, и вы сами придумаете, что поменять. Esam ieradušies vākt šodien vīnogas un skatīties, kā cilvēki sagaida vīnogu ražu Gruzijā. Ieradušies tā kā sociālo aprūpes centru. Un šajā mājā dzīvo dažāda veida cilvēki, kuriem ir kaut kādas sociālas problēmas. Vai nu viņa ir cilvēki ar invaliditāti, vai vientuļās mātes, vai vienkārši cilvēki, bērni, kuri ir zaudējuši ģimeni. Un
Interesanti, ka cilvēkiem ar invaliditāti no valsts ir kaut kāds atbalsts, arī, lai viņi šeit varētu dzīvot, bet tādām sociāli nelabvēlīgām grupām tāds atbalsts no valsts nav un ir jāmeklē kaut kādi privātie ziedotāji un brīvprātīgie, kas viņiem palīdz. Arī ir daudzi brīvprātīgie no Vācijas, kas šeit pavada vairākus mēnešus. Šajā vietā arī ražo vīnu pēc tradicionālām Gruzijas metodēm. Var redzēt, ka cilvēki savā starpā ir draudzīgi, izprotoši, un tie brīvprātīgie arī ir iedzīvojušies tur. Nu, viņi tā kā jūtās kā savējie, nu, ka viņi nav vienkārši atbraukuši ekskursijā, atbraukuši brīvdienās, bet nu, arī viņi visu dara un viņam patīk tur būt. Gruzijā cilvēki ir mierīgāki, nesatraucās par lietām, par kurām mēs satraucamies un uz ielām arī. Un cilvēki nav tādi agresīvi, neapmierināti ar kaut ko viņiem. Tad sajūta, ka viss ir labi. To es paņēmu no Gruzijas. Protams, ka runā par vidas pieejamību, ir lietām, kam ir jābūt. Un tur nevar būt diskusija. Tie cilvēki no Gruzijas, kas pavadīja ar mums laiku, varbūt paskatījās uz to savādāk, kad, piemēram, ir atbraucis cilvēks ratiņkrēslā, viņš vienkārši nekur netiek. Viņš vairs nevar ar viņiem pavadīt laiku, tāpēc, ka gluži vienkārši ik pa brīdim ir kāds pakāpiens, un viņš tālāk ar 100 metriem no kaut kādas viesnīcas vai no kaut kādas vietas, kur izkāp no automašīnas, un vienkārši netiek. Es domāju, ka viņi arī sajūtās tā, ka viņi nespēja piedāvāt to, ko Gruzija var piedāvāt. Viņi grib varbūt piedāvāt, bet nevar. Es ceru, ka viņi ir sapratuši, ka šī vidas pieejamība ir vajadzīga.